Sveiks, skaidrēju šeit aiz ārmeni, un šodien mēs ar Kulpabulu spēlēsim Makals Andrejas multiplayer, un pagājušajā epizodē mēs bijām spēlējuši DayZ, bet mēs spēlēsim tagad katru epizodu kaut ko citu no San Andrejas, un šoreiz es būs Cops and Robbers, un tu tagad pasāsi, kas ir Cops and Robbers. Tev ļoti labi sanāca. Cops and Robbers jau pats paskaidro no angliski, ko tas nozīmē. Nu jā. Tev ir policist, un vai, nu tā kā aplaupītāji, tev var apzakt jebko, policistiem piemēram tev jānoķer un tā tālāk. Jā, un es spēlēju tādam kā labākam grafikam, tu arī laikam spēlēji uz labākam grafikam. Jā. Tā kā tā, jā. Un mēs mēģināsim varbūt tagad apzagt kādu banku, un šis videoklips būs tā kā no tādiem vairākiem klipiņiem sastāvēs, jo nu mēs te diezgan daudz ko darīsim. Tā kā, jā, un tad tiksimies kaut kādā klipiņā. Baga zinu, ko darīsim. Nu. Es tev apzagšu. Apzakt, tas ir tik ļoti jauki vienkārši. Pagad tā. Okay. Kā es tev varu apzakt? Robber. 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 Kā var apzakt? Ja kāpēc nenom mazgāja mašīnu? Fuj, tas ir... Bomba... What the fuck? Kas? Bomba armed man parādies iku. Surprise, what the fuck? Un runājam par visām šitām mašīnām, kas mums šeit ir. Mēs šeit varam arī viņas pārdot, tā kā mēs varam aizbraukt uz vienu vietu, dabūt daudz naudas. Daudz naudas. Un jā, tā kā vispār mums aiziet kādu mašīnas pārdot, es domāju, mums vajag naudu. A, ja tu nos... Nē, apziksim kaut ko. Nu jā, tā arī var. Tas ir vieglāk. Kāds, kur tu esi? Es esmu pie trailer. Esmu San Fierro City Hall. Oh fuck, es nozagu čalim automaš. G. G. Es kā siņā tajā sūdā var tikt iekšā. Pacieties. You can do this. Tā, G. Tas G nesrādā. Davai G. Ielic ūdenī, bobo. Ties ūdeni. Nē, es neiesprotu, es G spamoju visu laiku. Okei. Otru tika iekšā. Es it kā F pusi spiedu, bet nu jā. Tas iekšā. I, I see. Bet es toču baigi... Es kaut ko neredzu. Labai, es kaut ko redzu. Tā. Mēs paļu bombu kaut kur ietrieksimies. Es tikai pēc radara kaut ko skatos. Koks! Nē, tā ir māja. stop. Davai. Oh no, kapkā! Tu netrāpīsi. Kā pie bārā. F nesrāda, esmu iesprūkts. Man ir 2 km/h un es braucu pa... Es no mēta nozaga 90 tūkstošus. You did what? 90 tūkstošus! Uuuuh! Tas bija... Davai, brauc šurp man. Brauc, es braucu ar 2 km/h un noslīgu tikko. Pagaidī! Ā, laikam es tevi redzu. Pagaidī? Ja es toču tevi redzēšu, tad... Jep, tas es tu laikam, ja kur es esmu. Alāk, apkār! Pagaidī, es tev teikšu, kad lec, ja? Okei, okay, kuroči es stāvēšu... Tā ar ko tu stāvēji, tā kā no kurienes tikko lidoji. Okei. Okay. Tur es apmēram, tieši tur stāvēšu, un tu saki, ka jā. Tieši man spiedz shift, ja? Kad es teikšu, viens spiedz shift. Okei, okay, we can do this. 3, 2... Viens! Par vēlu! A, nē, vēl! A, nē, pagaid, nē, es izdzīvoju. Lido atpakaļ šitam pat, es mēģināšu tāpīt. Tā. Kur tu esi? Izdzīvoju! Reku vienal lidmašīna. A, nē, tas ir haizivs. Kad atspraudis savu zemes, tev tur... Es nezināju, ka šitien ir arī haizivs San Andrejasā. Nu, reāli, jā. Man apēd haizivs! Un tagad es domāju, mēs varētu atrast kādu veikalu, es domāju, vai ne? Vai ne? Jā, apzīksim veikalu un šausim mentus. Mhm. Tā, Man ja kas tagad ir M, ka mēs varēsim visu sašaut. Mhm. Tad uz kur veikalu mēs tagad varētu braukt? Arī kur pa kreisi ir tieši viens, rekur burger shot.
Šīdies te. Pakreiz, pakreiz. Jā, ir vienkārši šito arī var. Ok. Kāpēm ārā. Tu kā pārāk ar rušanu brauc. Hold up. Baks tev teikšu, kad raksta, jā? Ok, tā. Ok, šeit es esmu, nu. Tips ir to hold up. Kad man spies enter? Raksti, raksti. Ok, Robertin Proviens. Oh, opening cash register un cik es dabūšu paši to zakšanu. Skaties, kad... Es tev teikšu, kad reikti nost, jā? Jā, jā. Os ir kā... Es saldēju. Ok, Robertin Progress mērķi. Nāc ārās, nāc ārās, nāc ārās. Es dabūju daudz, naudz. Aši, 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 skrien, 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 cik vienāt var. F, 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 F. Oh, šeit, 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 šeit. Ko braucam? Senčos! Kur viņš ir? What the fuck? Viņš jau kaut kāds hakers, viņam šau par iebā, viņš viņam nekas nenotika. Esam cietumā. Dun, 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 dun. Ok, paga, pamēģin uzkāpt, uz helīšu aizmuguris. Nē! Pamēģin! Tāpat kā bija šitie, tā kā viņas DayZ, laikam, nē. Kops un Robert mums, laikam, šitā darīja. Nē, tas bija kod. Jē, yeah, kod. Es saku jau uz viņas visu laiku. Tev viss kārtībā ir. Labi. Tev viss kārtībā? Aizlidot to tiltu. Man izsās, ka tu visu laiku krīti tagad, kad tu guli uz zemes. Es uzliku tādu animāciju, kad es ķipa turos. Tā, kur tas stils bija? Tur, jā. Tā. Mēģināsim, mēģināsim. Paga, paga. Man jāapgriežas otrādi. Nu vajag griezies, idioti. O, tās, skaties. Edo, atnāc pie manis pagaļ. Kur tu iet? Arē, kur? Kulīt. O, žēl, ka tagad jau ir nakts. You lose health and propolis proper, what the? Bet izskatās, ka šajā montāžā tas arī būs viss skaitītāji, tā kā tev patika. Neaizmirsi nospies laiks, rēp komentē un jāskaitītāji. Saku, paldies, skatījies šo videoklipu. Mani savs dēra, man ir un...